Re, viss ēters ir te! Regulārī skanoša signalizācija, kas brīdina par iespējamu ugunsgrēku, ļoti notrūlinājusi Rīgā Bolderājā iekārtotās sociālās mājas iemītniekus. Savukārt nesen, kad ēkā aizdegās pa īstam, visi ratiņkrēslos esošie iemītnieki iestrēga pie nestrādājošā lifta. Ugunsdzēsēji viņu vēlmi atstāt piedūmoto ēku sauc par nepareizu. Izrādās, jau kopš celšanas katrs dzīvoklis izbūvēts kā uguns necaurlaidīga kabīne, un ugunsgrēka laikā dzīvokli nevis jāpamet, bet tajā jāieslēdzas. Kāpēc tā, skaidroja Aikīnca. Šī nav ārkārtas situācija. Bolderājā, Mežrozīšu ielā 43, signalizācija ieslēdzas katru dienu. Lai gan tas aizliegts, daudzi sociālās mājas iemītnieki smēķē dzīvokļos. Skan trauksme. Ilona Balodi Ūdre, kuras vīrs, mūziķis Rolands Ūdres jeb Ūdrītis pēc avārijas ir ratiņkrēslā un arī īrē vienu no dzīvokļiem, mācās neuztraukties. Ļoti regulāri, ļoti. Nu, tā, ka vairākas aizdienā. Sāk pierast pie tā, ka nevajag evakuēties, ka tas ir normāli. Bet 21. oktobra rītā dega pa īstam. Ugunsgrēks izcēlās dzīvoklī 5. stāvā, kura iemītniekam sākās epilepsijas lēkme brīdī, kad bija ieslēgta mikroviļņu krāsns. Ugunsdzēsēji mašīnas stāv, cilvēks apmulcējušies. Es gan zvanu dežurantam, prasu, kas tiešām droši ir, viss tur kārtībā, kas notiek. Kāpēc jūs vēl uz vienas dzīvoklīm jūs jāevakuējas, nekavējoties? No sākuma bārtu kaķus līdz koridoram ārā līdz liftam, Ūdra paķer ratiņkrēslu, otrreiz atskrien uz dzīvokli. Dēlu bārtu un kaķus uzticējusi kādai sievietei, kura jau bijusi laukā, atgriezās pēc Ūdra. Lifts nestrādāja, jo ugunsgrēka laikā tie tiek atslēgti. Cik mēs bijām ratiņkrēslos cilvēki, nu kādi 6-8, tur vēl viens asistents iztums savu ratiņkrēslā cilvēku, tad vēl no 4. stāvu nonest lejā, tur palīdz vienu onkulīti nonest arī ratiņkrēslā lejā. Nu, mēs ar visu sapulcējušies, tur jūs ratiņkrēslā stāvam pie tā lifta, gaidam. Glābšanas darbus šajā ēkā torīt vadīja Danīls Grebenko. Trīs cilvēki bija glābti izmantojot glābšanas maskas, un līdz 60 cilvēki bija evakuēti no ēkas. Viņš skaidro, ka šajā ēkā dzīvokļi būvēti kā ugunsdrošas kabīnes, un iedzīvotāji pamest dzīvokli nemaz nedrīkst, esot jāgaida, kad ieradīsies glābēji. Ne rate, ne kruķi, tas pat sunis pavadons, tas nav tas čērslis, kas apturēs glābēju, glāb cilvēku. Ņemot vērā to, ka tas bija kā ugunsdrošs nodalījums ar ugunsdrošiem durvīm palikt iekšā. Grūti, jā, kurš cilvēks grib atver durvis, paskatīties, bet tajā pašā laikā viņš nezina, kas tur atrodas – liesmas, dūmi. Ir jau 21. Gadsimts un jauns. Katrs atsevišķais dzīvoklis ir kā atsevišķa kabīne. Un ja tajā dzīvoklī deg, tad deg tikai tajā dzīvoklī, un praktiski uz blakus dzīvokļiem nekādas liesmas, ne dūmi nevar izplatīties, ja ievēro visus tos noteikumus. Nu, dzels durvis iztur pusstundu atklāt liesmu. Cilvēkiem esot jāuzticas, ka viņus izglābs. Un katrs īrnieks ar šiem ugunsdrošības noteikumiem ir iepazīstināts un tos pats parakstījis. Savukārt regulāri strādājošā signalizācija esot iedzīvotāju atbildība. Mēs īrnieks neizvēlamies, mēs esam tikai apsaimniekotāji. Kāds grib pīpēt, kāds cep pankūkas, nu, kāds neiet ārā un tā signalizācija gaudo. Mēs vienreiz izslēdzam, otrreiz izslēdzam, trešoreiz izslēdzam, un beigās tiem cilvēkiem viņiem pat nav vairs nula reakcijas nekādas. Ilona Balodi gan uzskata, ka ir jābūt alternatīvai izejai arī tiem, kuri ir ratiņkrēslos. Pa logu kaut kā ar vienu celtni viņas tā kā izceļ ārā tajā krēslā tie, vai ugunsdzēsējs rokām viņas tā kā domā nest tos visus 10-20 cilvēkus lejā, un kāda tad būs tā izlauzes kārtība, kurš pirmais, kurš pēdējais, nu tā ļoti daudz jautājumu. Dēlam Bārtam pēc notikušās evakuācijas bija trauksme. Viņš piedzīvo to ugunsgrēku un sevis atstāšanu pie nezināmas kundzes laukā, kamēr mamma ar tēti ir mājā, 10 reižu izspēlēja ar saviem Lego klucīšiem. Būvēja pacēlā lāju glābi cilvēkus un dzēsa iedomātu uguni. Aija Kīnca, Normunds Čirksta, Latvijas televīzija.